Vakar galvenais varonis. Es 3 balvas. Pats vispār bija gaidījis, ka uzvarēs arī labākā pusarga, labākā virslīgas spēlētāja nominācijā un arī gada futbolista nominācijā. Es rēķinājos ar to, bet tā, kad bija pilnībā pārliecināts, neteikšu. Pirmo reizi es kļuvu par Latvijas gada futbolistu. Šis tiešām bija arī tavā vērtējumā tavs labākais gads tavā futbola karjerā? Tā ir grūti salīdzināt, bet es domāju, ka jā, es esmu kaut kādā varbūt futbolista briedumā, un mans sniegums ir izlīdzinājies un jūtos visu laiku ļoti, ļoti motivēts, neskatoties uz savienojumiem šogad, un kļuvām par čempioniem, un es teiktu, ka jā, iespējams labākā sezonā karjerā. Ar brāli ieradāties uz balvu pasniegšanas ceremoniju. Brālis pirms 4 gadiem uzvarēja, tagad tu. Es jau zinu, ka jums tur ir kārtīga sāncensība. Ko tu viņam atbildēsi tagad, kad tev 3 balvas uzreiz ir? Es jau priecātos, ja kāds no mums izvirzītos vadībā, bet laiks rādīs, lai viņš saturās. Kad tu pats uzzināji vispār, kad tev pačakstīja LFF, ka tu būsi gada futbolists? Tad, kad centās man atbīdīt no Polijas uz Latviju atpakaļ, tad es tā nojautu ar tiem tekstiem. Jā, tu zināji pirms tev. Jā, es nojautu, teiksim tā. Ko darīs ar balvām? Īpaša vieta tev ir jau, nezinu, Rīgas dzīvoklī vai varbūt uz Liepāju vedīs? Es sākumā, kad tagad jau uz Rīgas dzīvokli došos, pēc tam jau kaut kur nolikšu Liepājā, kur ir vairākas piemiņas trofejas no futbola. Šī svarīgākā trofeja? Teiksim, ka jā, bet es nezinu. Jā, labi, būs svarīgākā šī. Šis gads Latvijas futbolam nebija tas veiksmīgākais. Pats arī kritizējis gan savu sniegumu, gan arī izlases sniegumu. Tu redzi to cerības stariņu? Jā, es esmu diezgan pozitīvs un es vienmēr gribēšu skatīties gaiši uz nākotni. Un es neteiktu, ka bija viss tik negatīvi vienkārši. Bet ir daudz lietas, kur mēs varam progresēt un pilnveidoties. Un es ticu, ka futbola šeit arī zālē ir daudz futbola cienītāju, mīļotāju, kur domā, kā to paveikt. Un ja vairāk būs tādi cilvēki, lielāks darbs, es ticu, ka mēs varam tikai augt un augt. Žurnālistu balsojumā uzvarēja, otrais bija Kristers Tobers. Tagad atkal tu uzvari, Kristers Tobers ir otrais. Ko tas rāda par Liepājas futbola skolu? Abi divi tomēr esat Liepājas futbola skolas audzēkļi. Mums vienkārši laba draudzība un mēs dalāmies ar trikiem savā starpā, tāpēc mēs esam izvirzījušies vadībā. Bet es nezinu, viņš ir ļoti labs džeks un centīgs un ambiciozs un profesionāls. Un mēs esam diezgan tuvu draugi, principā dienā runājam. Gribētos novēlēt viņam, lai viņš arī uzvar to trofeju. Viņš ir salīdzinoši, man liekas, 5 gadus jaunāks par mani. Viņam vēl ir priekšā tāds vairāks dabūt, lai viņam izdodas. Lai tev arī izdodas. Paldies! Paldies!